Mīļie valmierieši, sportisti! Dāmas un kungi! Prezidenta balvas izcīņai vieglatlētikā 20. reize. Izcili, gandrīz neticami, jo sports vairumā ir tikai palicis kā biznes. Šīs sacensības 20. reizi rāda viennozīmīgi Valmieras pilsētas, Valmieras novada un Valmieras cilvēku spēku. Aplaudēsim viņiem! Šodien pieminēsim tos, kas uzsāka šo pasākumu, un novērtēsim tos, kas viņu ir turpinājuši un turpina vēl šodien. Lai viņiem veicās! Šodien piedalās vairāk kā 300 sportistu, ne tikai no mūsu kaimiņu valstīm, bet šis loks ir izplēties vēl plašāks. Tas liecina, ka šo sacensību nozīme tikai pieaug. Tāpēc es gribētu novēlēt sportistiem, lai uzvar labākie, bet šī te spēja būt kopā, kas ir sevišķi šajā te nemiera pilnajā pasaulē, ir viss svarīgākais, lai tā tikai palielinātos. Tāpēc, dāmas un kungi, atļaujiet man pasludināt šos sporta lielos vieglatlētikas svētkus, par atklātiem!